Labrīt, dzīvītes skatītāji! Viena no brīnumainākajām spējām, ar ko daba mūs ir apveltījusi, ir dzirde. Bet, kad tā pasliktinās, mūsu saskarsme ar ārpasauli, protams, apgrūtinās. Bet mūsdienās to ir viegli koriģēt un arī dzen atrisināt, jo pieejami ir dzirdes aparāti. Par to arī mūsu sižets. Kas gan būtu vasaras diena bez putnu dziesmām? Taču, diemžēl, var pienākt arī diena, kad tas viss vairs nebūs tik skaidrs sadzirdams. Gadiem ejot, praktiski visiem cilvēkiem dzirde pasliktinās sevišķi augsto frekvenču diapazonā. Tad, kad tas dzirdes zudums augsto frekvenču diapazonā jau pietuvojas 8, 6, 4, 2 kHz, tad jau cilvēkam sākas nopietnas problēmas izšķirt vārdus trokšņainā vidē. Statistikas dati liecina, ka pasaulē katrs desmitais cilvēks saskaras ar dzirdes problēmām. Vienīgā iespēja, kā šādā situācijā uzlabot dzīves kvalitāti, ir dzirdes aparāts. Uzņēmums Retone šajā nozarē darbojas vairāk nekā 15 gadus. Uzņēmums saviem klientiem piedāvā Siemens dzirdes aparātus. Pašlaik ir moderno tehnoloģiju attīstības laiks. Līdz ar to ik gadu tiek uzlabota dzirdes aparātu skaņu kvalitāte un skaņu uztvere. Siemensam ir vairāki tādi būtiski un ļoti cilvēkam ļoti patīkami jauninājumi. Dzirdes aparātos pirmais ir Binax sistēma. Cilvēks ielieto divus dzirdes aparātus, tad katra savus dzirdes aparāts izmanto ne tikai savus mikrofonus, bet arī kaimiņa mikrofonus. Piemēram, tāda situācija. No šīs puses mums runā cilvēks. Šīs savas dzirdes aparātā attiecības signāls troksnis būs labāka. Loks ir atvērts, gar logu brauc mašīna. No šīs puses attiecības signāls troksnis būs daudz sliktāk. Tātad labā savas aparāts ņems ieejas signālu no kreisā savas aparāta, jo aparāts savā starpā salīdzina ienākošos signāliņus un izmanto tās puses, to mikrofonu signāls, kuros attiecības signāls troksnis ir labāka. Līdz ar to uzlabojas dzirdamība tieši trokšņainā vidē. Un otrs tāds ļoti jauks un būtisks jauninājums ir tāds, kad viņi var sazināties arī ar jūsu mobīlo telefonu. Tas nozīmē to, ka jūs ar savu mobīlo telefonu varat pārslēgt dzirdes aparāta režīmus, jūs ar savu mobīlo telefonu varat regulēt dzirdes aparāta skaļumu. Jūs dzirdes aparātos varat patiešo dzirdēt skaņu, kas ir jūsu mobīlajā telefonā. Šeit tiek piedāvāta aparātu pieregulēšana atbilstoši katra cilvēka individuālajam dzirdes zudumam. Jebkura dzirdes aparāta pielāgošana sāks ar dzirdes pārbaudi ar audiogrammu, jo katram dzirdes aparātam ir jābūt pielāgotai katra konkrēta cilvēka dzirdes zudumam. Nekādā gadījumā nevajadzētu pirkt dzirdes aparātus internetā vai katalogos, jo katrs dzirdes aparāts ir jāpielāgo katra cilvēka individuālajiem dzirdes zudumam, katra cilvēka audiogrammai. Pirmkārt, var nebūt efektīvs, tas būtu mazākā bēda, bet lielākā bēda ir tāda, kad aparāts pastiprina skaņas neatbilstoši cilvēka dzirdes zudumam, tātad aparāts pastiprinās arī tās skaņas, kuras cilvēkam nav nepieciešams pastiprināt. Un šajā diapazonā viņam tiks pārslogot auss un cilvēks dzirdi nevis uzlabos, bet pasliktinās. Retone piedāvā plašu servisu, tai skaitā arī dzirdes aparātu remontu un izbraukums pie klientiem uz mājām. Pirmkārt jau pārbaudām dzirdi. Piedāvājam dzirdes aparātus, izgatavojam auss ieliknīšus, gan situācijās, kad bungādiņas ir perforētas, peldielikņus, gan muzikantiem izgatavojam auss ieliknīšu skaņas monitoru pieslēgšanai. Klorodakteriem mēs arī piedāvājam visu to, kas ir nepieciešams cilvēku dzirdes pārbaudei un diagnostikai. Daudzi cilvēki pēc ilgāka vājdzirdībā pavadīta laika sasparojas, sāk lietot dzirdes aparātu un drīz vien atzīst. Nevajadzēja tik ilgi mocīties paciest apgrūtināto komunikāciju, vajadzēja par dzirdes korekciju parūpēties jau daudz agrāk. Brīvdienas solās būt ļoti skaistas un saulainas, un jūs noteikti visi dosieties pie dabas, vai arī dzen pastaigā, vai braukt ar velosipēdu, vai kā šeit vīrs jau šorīt izbaudam makšķerējot. Vēl interesanti kas, ka atcerieties, ka ceļot ar
velosipēdu ir trīsreiz ātrāk nekā doties ar kājām tādā pašā attālumā, un enerģija ir jāizmanto tieši tāda pati. Un tagad atkal viens praktisks padoms. Sākoties vēsākam laikam, vasaras sandāls pamazām tiek iemainītas pret slēgtākiem apaviem, un šis ir īstais laiks, lai pievērstu pastiprinātu uzmanību pēdu aprūpei. Beidzās tāds pliko pēdu periods, kad mēs staigājām ar vaļējiem apaviem, kad saulīti putekļi tika klāt mūsu pēdu ādai un sausināja, žāvēja to. Ja. Tā rezultātā bieži cilvēkiem parādās ādas sabiezējumi uz papēžiem, uz pirkstiem, tieši vairāk uz pēdām. Kāpēc rodas sabiezējumi uz pēdām? Pirmkārt, tā ir ģenētika. Jo ne visiem viņi rodās pie vienādiem apstākļiem. Tātad, ja vieniem rodās, otriem nerodās, tas nozīmē, ka tas tā ir paredzēts. Protams, kad otrs faktors ir ārējie vai veicinošie faktori. Tie ir saule, sauss gaiss. Tas, ka mēs novelkam slēgtos apavus, vairāk mitrums izdalās caur mūsu ādu, respektīvi pat āda ar paliek sausāk. Ja? Arī profesija, spiediens vai kādas citas vēl var būt pēdu deformācijas vai kādi citi pēdu defekti. Ja, ja mums ir sabiezējumi uz pēdu ādām, tad pirmkārt pēdu āda ir jākopja. Katru dienu kājas nomazgāt siltā ūdenī ar kādu mazgāšanas līdzekli, vēlams ne ar ierastajām ziepēm, kuras ir sārmainas, bet ar kādu līdzekli, kas ir 5,5 vai zemāks. Un var lietot dažādus līdzekļus, kas mīkstina ādu. Plašu pēdu aprūpes produktu klāstu piedāvā uzņēmums Dakteris Leopolds. Uzņēmums Latvijā darbojas jau kopš 1991. Gada. Mēs ieteiktu mūsu jauno līdzekli, kas ir Kerelast 30+ gels. Tas ir gels, kas ir radīts speciāli šādai sabiezētai ādai un sabiezētiem nagiem. Tas ir jauns, interesants produkts. Viņš ir kā tāds viets gels. Kāpēc viņš ir viets? Mums ir vietāluroņi, bet mums tagad ir arī viets gels. Jo viņš atšķir šo sabiezēto ādu no veselās ādas. Mīkstina, irdina, noloba ādas sabiezējumus, taipat laikā viņš ir saudzīgs pret veselo ādu. Tas notiek pateicoties produkta īpašajam sasāvam. Šī produkta sastāvā ir dabiski ādas mitrinātāji, kas ir urīnviela, ir glicerīns, ir pienskābe, ir struteņu un kumelīšu ekstrakti, spirts, ūdens, priežu eļļa un E-vitamīns. Tāds ļoti iedarbīgs kokteilis, kas veido šo gudro gēlu. Šis līdzeklis būtu lietojams tad, kad ir parādījušies šī sabiezētā āda, kad mēs pamanām, ka viņa ir kļuvusi cietāka, neelastīgāka, varbūt kādam pat ir kāds plīsums jau, ja? Vai nagu sabiezējums. Kā tad gēls pareizi būtu jālieto? Mēs viņu lietojam tieši uz šiem ādas sabiezējumiem. Tikai uz ādas sabiezējumiem, kur viņš ir, mēs uzklājam, uzsmērējam ar pirkstu plānā kārtā, atļauj viņam mazliet iesūkties. Uzreiz jau pēc pirmās lietošanas reizes āda kļūst samtaini mīksta, elastīga. Ja mēs tā turpinam lietot 2-3 dienas, sākumā varbūt vēlams būt 2 reizes dienā, trešajā dienā mēs iesakam uztaisīt siltu vanniņu pēdām, kāds 5-10 minūtes, un pēc tam mazliet paberzēt vai no ar plaukstu vai ar kādu trūlu priekšmetu. Jūs redzēsiet, ka ļoti smuki jau šī liekā biezā āda nāk nost. Kerelast gēla lietošanas sabiezētiem nagiem arī ir ļoti vienkārša. Vienīgi, kas ir jāņem vērā, ka kādreiz šis sabiezējums, viņš ir zem, tieši zem naga plāksnītes. Un kā jau es minēju, ka gēls viņš neiedarbojās uz veselo ādu, līdz ar to viņš arī neiedarbojas uz veselo naga plāksnīti. Ja šis naga sabiezējums ir zem naga plāksnītes, tad gēlu mēs smērējam zem naga plāksnītes. Runājot par kāju nagu sēnīti, nedrīkst aizmirst par pašu galveno – vizīti pie dermatologa, kurš izraudzīsies piemērotāko terapiju. Uzņēmums Dakteris Leopolds piedāvā arī risinājumu, kā cīnīties ar nepatīkamo aromātu, kas rodas pie pastiprinātas kāju svīšanas. Tur izmanto dažādas palīga līdzekļus. Mēs iesakām aerosolu amikos, kurš novērš šo nepatīkamu aromātu, iedarbojās uz sēnītēm un baktērijām, kas tur ir savairojušās. Viņam ir šāda preceņu un baktericīdu iedarbība. Ja. Patīkam atvēsinoši iedarbība pēdiņām. Ja. Tādā veidā arī samazinās nedaudz šī svīšana un uzlabojās pēdu ādas stāvoklis. Svarīgākais ir par pēdu veselību rūpēties profilaktiski. Tad, kad mēs esam nolobījuši šo ādas sabiezēju, mums ir smuka rozā ādiņa, mums šis gels vairāk nav jālieto. Tad, ko var darīt, tad var uzsmērēt amikos biezo krēmu,
lai pabarotu ādiņu, lai atkal mīkstinātu. Un tādā veidā, viņu noklājot šo papēža ādu, mēs aizsmēriem mazliet tās poras ciet, ja? Un līdz ar to āda ilgāku laiku ir tāda mīksta un neuzauga atkal šie, jūs runājat par to profilaksi, ja? Neuzauga šīs ādas sabiezējums tik ātri. Septembris ir sirds veselības mēnesis. Protams, mēs zinām, ka, lai sirds mums labi strādātu un būtu veseli, ir vajadzīgas sportiskās aktivitātes, ir vajadzīgs veselīgs uzturs. Bet kā sirds veselību ietekmē holesterīns? Šorīt pie manis viesos ārste kardioloģe Anita. Labrīt! Labrīt! Mēs šorīt runāsim par holesterīnu un sirds veselību. Un pirmais jautājums, kāpēc vārds holesterīns ir it kā nedalāms no sirds veselības? Būtībā holesterīns ir taukiem līdzīga substance, kurš veidojās organismā gan no uzņemtām taukskābēm, gan arī akna sintezē šo holesterīnu pati. Un lielākā daļa attiecās tieši uz šo endogēno sintēzi. Tie cilvēki, kam ir gēns, kas atbild par pastiprinātu holesterīna sintēzi, arī dzīvojot samērā pareizi un pareizi ēdot, tomēr saskarās ar to, ka viņiem ir paaugstināts holesterīns. Bet tomēr viena diezgan zināma daļa no holesterīna veidojas arī mūsu organismā no tā, ko mēs apēdam. Ja mēs apēdam pareizos taukus, labos taukus, veidojās augsta blīvuma lipoproteīdu holesterīns. Ja mēs ēdam vairāk nepareizos dzīvnieku taukus, veidojās zema blīvuma lipoproteīdu holesterīns un tieši tas zema blīvuma lipoproteīdu holesterīns, triglicerīdi ir tie mūsu ienaidnieki, kas arī nosēžās asinsvadu sieniņās un pamazām vienkārši aizķepina asinsvadus. Ja es pareizi saprotu, tad ir divi veidi holesterīna. Viens labs, viens slikts. Nu tā, mēs varam nosacīt, iedalīt tādās divās lielās grupās, bet tur ir tiem sliktajiem vēl citi arī apakšklases. Vai atšķiras simptomi, kad holesterīns ir par maz? Un kad holesterīns ir par daudz, cilvēks kā viņš izjūt? Cilvēks pats to nevar izjust. Jā? Un arī ārējais viedos dažkārt ir mānīgs. Liekas, ja cilvēks ir slaids, tad viņam jābūt zemam holesterīnam. Tā nebūtu nav. Esmu saskārusies arī savā praksē, ka pat jaunieši 20 gadīgi slaidi tiešām ir ar augstu holesterīna līmeni. Nu, tas būtībā ir ģenētiskas predispozīcijas noslieces dēļ. Bet vai tomēr tā pareizā uzturu lietošana nav būtiskākā? Pirmais, ar ko mēs sākam, vienmēr ir pārskatām, vai mēs pareizi dzīvojam, vai mēs pareizi ēdam, vai mēs pietiekoši fiziski aktīvi esam, jo fiziska aktivitāte ar nodedzina lieko holesterīnu. Uzturām bez šaubām ļoti svarīga nozīme. Un kā šis holesterīns ietekmē asinsspiedienu? Ja mums ir pa daudz holesterīna, asinsvadi kļūst mazāk elastīgi. Mēs varam salīdzināt ar aizrūsējušām caurulēm. Ja, no iekšas pārklājās ar šīm te aterosklerotiskām plāksnītēm, duļķiem, holesterīnu. To man saka gandrīz katrs ārsts, kurš viesojas pie manis šeit studijā. Veselīga ēšana, sportošana. Bet kā ir ar tiem preparātiem, kas varētu mums palīdzēt vēl klāt pie tā, ka mēs dzīvojam veselīgi un sportojam? Jā, vēl tam varētu pieminēt ar izvairīšanos no stresa, kas mums nu, arī ir iespējams un nav iespējams. Un ir arī tādi dabīgie preparāti, kurus mēs pat vēl nesaucam par medikamentiem, saucam par uztura bagātinātājiem. Tur ir gan vitamīni, gan citi antioksidanti, kas traucē šūnu novecošanos, kas uzlabo vielmaiņu. Ja vielmaiņa ir pareiza, arī holesterīns nordās labāk. Un ir arī tāds, es teiktu pat preparāts, rīsu sarkanā rauga ekstrakts, kas mums ir kausturas bagātinātājs, dažādas firmas ražo, ar ko mēs varam uzsākt mazināt šo holesterīnu, vēl neaizejot līdz nopietnākai ķīmijai. Veselīgs dzīvesveids un tā neatņemama sastāvdaļa ir sports. Un tāpēc paklausīsimies, ko par sportošanu un dzīvesveidu saka šķēpmetēja Madara Palamēka. Man īstenībā patīk tā kustība kā tāda. Tā nav obligāti jābūt skriešanai.
Man patīk vienkārši aktīvā soļošana kaut vai, jo es pat esmu soļošanas piekritēja, staigāju ļoti ar savu suņuku. Un cik vien varu īstenībā, jo tā nenogurst kā skrienot īstenībā, vai ne? Bet tā kustība paliek kustība un tur kalorijas arī sadeg un ķermenis tiek nodarbināts veselīgā procesā. Šobrīd mums ar daktari Anitu studijā ir pievienojusies Lodas Toda pārstāve Evija. Labrīt, Evija! Labrīt! Šeit uz galda ir kāds preparāts, kas noteikti varētu palīdzēt runājot par tēmu holesterīns un asins vadu un sirds veselību. Kas ir šis preparāts? Kompānija Lodas Toda Latvijā piedāvā Somijas kompānijas Huntington Tuki ražoto sarkano rīsu raugu ekstratu, preparātu redazīnu. Pēdējos gados zinātnieki lielu uzmanību pievērš tieši dabiskajām statīnu avotam un tieši sarkanie raugu rīsi, kurus iegūst parastos baltos rīsus, īpaši fermentējot ar sarkano krāsu, žāvējot un sasmalcinot un iegūst šo sarkano raugu rīsu ekstrātu. Labi, kas vēl ir preparātā? Tātad preparātā ir sintezēts monokulīns K atdalīts no sarkano raugu rīsiem, kas ir šī galvenā sastāvdaļa, kas darbojas tieši pret paaugstināto holesterīnu, tātad normalizē organismā holesterīnu. Bez tam preparātā ir koenzīms Q10, kas ir taukoši šķīstošs antioksidants, kas labvēlīgi ietekmē organismu un darbojas pret vides kaitīgiem faktoriem, kā arī palielina enerģijas daudzumu organismā. Bez tam preparātā ir īpaši labvēlīga vitamīnu kombinācija folijas kāba B6 un B12 vitamīns, kas arī labvēlīgi ietekmē šūnas un piedalās homocisteīna veidošanā. Ja mums ir problēmas ar holesterīnu un sirds veselību, tad kurā brīdī šāds preparāts vēl varētu līdzēt bez kādām nopietnākām tādām zālēm? Es domāju, ka tas varētu tas brīdis, kamēr cilvēkam vēl nav ne insulta, ne infarkta. Varbūt nav vai tikko sākusies arteriāla hipertensija, zinot, ka viņam tā ēdienkarte nav tik bagātīga ar vajadzīgajiem produktiem, uzsākt kaut ko papildus, kā pārtikas piedevu, lietojot kaut vai arī šo preparātu. Kā jūs, daktari, nokomentētu preparātu sastāvu? Ļoti labs preparāta sastāvs. Tas, ko es pacientiem bez šiem te dabīgajiem statīniem rekomendējam, arī kā antioksidantu koenzīmu Q10, kurš dod enerģiju visām šūnām, tai skaitā sirdšūnām, un šo koenzīmu Q10 mūsu organisms sintezē pats, bet ar gadiem, ar vecumu šī sinteze stipri samazināta. Un tiem, kam sāk pietrūkt spēka, ļoti labi būtu papildus lietot koenzīmu Q10. Un tāpat, ja ir paaugstināts homocisteīna līmenis, ko mēs uzskatām arī kā vienu no marķieriem kardiovaskulārajiem riskam, tad ļoti labi der B grupas vitamīni un folskābe samazināt. Kā jūs pašas rūpējaties par savu holesterīnu līmeni normāli, lai tas būtu, un sirds asins vadi, lai būtu veseli un strādātu labi? Daktari, jūs ikdienas iesakat kaut ko saviem pacientiem? Ziniet, pareizs ir tas teiciens, kas māk, tas dara, kas nemāk, tas māca. Zināmā mērā tas varbūt arī atbilst, un šad tad ir slinkums darīt to, ko vajadzētu. Bet, nu, ja piedomā pie to un cenšas, nu, kaut vai labā ātrā solī pāris kilometrus dienā noiet. Es domāju, mēs kopīgi nonācām pilnīgi noteikti pie viena secinājuma, ka vissvarīgākā ir profilaksa. Un ja jūs precīzi un pareizi veiksiet profilaksi, tas noteikti būs jums daudz izdevīgāk nekā ilga un garā ārstēšanās. Alkohols normalizē aknu un žultspūšļu darbību, veicina kremošanu, novērš žultsakmeņu veidošanos, radīts no dabīgām izaivielām. Reklāmdevējs Sia Pinap. Zāļu nepamatota lietošana ir kaitīga veselībai.